Turiet jūs, latvieši, savu valodu godā, un jums labi klāsies virs zemes. Jo kas sevi negodā, to citi arī negodās. Tā Juris Alunāns. Vārds uzrunāja Latvijas folkloras biedrības valdes priekšsēdētājam Andrim Kapustam. Paldies, labdien! Bija jau paredzēts, ka es tikai trešais runāju, es nemaz vēl neesmu izdomājis, ko teikt. Bet ir labi tas, ka daži nav atbraukoši, tas saprot, ka var runāt ilgi. Jā, labdien! Vēlreiz visiem nedrīkst atbildēt uz jautājumu Aida, Rancāna, Rāmupa un vēl daži. Vai jūs zināt, kas šodien ir pa dienu? Sēdiena, kas ir sēdiena? Ā, vecie Jāņa, te kāds teica, tas arī ir interesanti, bet īstenībā drusku savādāk, lai gan kaut kāda tur sakarība ir droši vien. Šodien ir Pētera diena, tieši tā. Šodien ir Pētera diena. Pētera diena ir arī pērkona diena. Ticat? Neticat? Aha, jā. Un šī diena ir tāda tagad pēc senā latviešu saules mēnesis kalendāra. Saules mēnesis kalendāra. Ne pēc Gregora kalendāra, kur vienkārši dienas ir saliktas, nu tāpat, simboliski. Bet pēc dabas, pēc kosmosa, pēc visa tā, ko mēs runājam, kā mēs gribam dzīvot saskaņā ar dabu. Nu tad piedodiet. Anda, nu tu izvēlējies Pētera dienā rīkot šo sarīkojumu. Un ļoti iespējams, ka tieši šī senā Pētera diena ir arī tā, kas vēlāk mums pazīstama nosaukuma par tiem gulētājiem. Nu, tie viss varētu būt kopā. Tā kā viss kārtībā, mēs esam saskaņā ar dabu. Un viss notiek, viss ir tikai uz labu un auglībai. Un valodas un kultūra un šīs visas lietas, viņas ir veidojušās no dabas, no dabas skaņām. Ir vesela zinātne, kas pēta, kā ir radušies šādi vai tādi vārdi, bet agri vai vēlu mēs nonākam līdz tam, ka ir sadzirdētas skaņas dabā, kā skan koks, kā skan stīga, kā skan lapas, vējš, akmens, un ļoti daudzas skaņas ir iedvesmojušas valodu, iedvesmojušas vārdu rašanos. Un dažkārt ir ļoti interesanti, ka valodnieki runā par to, ka ne, šie vārdi nav savstarpēji saistīti, viņi nav etimoloģiski savstarpēji saistīti no dažādām valodu grupām, bet mēs brīnamies, kāpēc tomēr viņām ir vienāda ļoti līdzīga sakne. Nu, paņemsim to pašu zemes māti, jeb māru. Ja visā pasaulē, tikko mēs sadzirdam šos divus līdzskaņa un patskaņa apvienojumus, māru, varbūt vēl kaut kas tālāk, visās valodās, viss kaut kur uzreiz mūs aizved, pie kā mūs aizved, pie mātes, pie zemes mātes. Un tas ir ļoti interesanti, tā kā daba ir tā, kas mūs veido un vieno. Nu, es gribu apsveikt šajā dienā turaidas svētvietas, atļaušos to tā nosaukt, ļaudis ar to, ka jūs turat šo vietu un jums ir šie svētki un šeit viss notiek. Tāpat kā tas notika pirms 30 gadiem, vai varbūt vairāk, varbūt drusku mazāk, 40, jā. Un es ļoti labi atceros tos lielos notikumus, kas šeit bija, ka kaut kur ļoti tūvu šim datumam bija Baltikas viens sarīkojums, un toreiz bija neliela atšķirība, nevis plus 11 kā tagad, bet bija plus 31 vai vēl vairāk. Un visi stāvēja lepni savos goda tērpos un svelme bija neizturama, bet mūs visus vienoja ideja sargāt, kopt tautas dziesmu, tautas kultūru
Un tajā brīdī nevienam nekāds karstums neko netraucēja. Un tas ieguldījums, kas notika toreiz, devums, tas patiesībā ir aizvedis Latviju līdz tam, kas viņa ir šobrīd. Ja mēs redzam visu, tik daudz folkloras kopu dalībniekus, folkloras pasākumus, mēs redzam dziesmu svētkus, mēs redzam deju svētkus. Lielā mērā viss tas, kas tur notiek, to aizsāka tāda, varbūt pat varētu teikt, sākotnē neliela sauļņa cilvēku. Un šeit Dainu kalnā iespējams ar šo enerģiju, kas tika paņemta, uztverta un tika nesta tālāk, arī veidojas tā mūsdienu Latviju. Vēlis pāris vārds varbūt gribu pateikt par tiem mūsdienu jaunajiem izaicinājumiem, jo laiks mainās, pasaule mainās, mēs arī mainamies viņai līdzi un iespējams mums arī jādomā par to, kā mēs tālāk darīsim un ko mēs darīsim. Runas atšķirās šodien, vai es nevaru runāt tā, kā mēs runājām pirms 30 vai 40 gadiem. Nesen vienā sarunā mēs sākām mazliet filozofēt par tādu jautājumu, kā mūsdienu bērni nezin, kas ir arājs, nezin, kas ir arkls, nezin, ko nozīmē sēt un daudzas citas lietas. Viņiem patiesībā vairs nav iespējams stāstīt pasaku, jo viņi ik pēc katra teikuma jautā, kas tas ir. Un tad jau mēs varam sākt domāt, tas, ko mēs daram, varbūt vēl viena paudze un vairs nesapratīs, ko mēs runājam, ko mēs sakam un kā. Tā kā iespējams mums ir ļoti daudz izaicinājumu priekšā, par ko ir jādomā, kā mēs savu vēstījumu nesīsim tālāk. Bet ja jau tādēļ es nedziedāju. Un, protams, ka mēs turpināsim šo lietu darīt un tie, kas dara, tie vienmēr kaut ko panāk un izdara. Paldies un daram tālāk.